Re, viss ēters ir te! Mums pievienojusies mūsu kolēģi Madara Līcīte, un viņai līdzās arī Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs par vēl kādu aktualitāti. Madara, labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. No šodienas Saeimas un pašvaldību deputātiem, lai varētu turpināt pildīt savus pienākumus, ir jābūt ar COVID-19 certifikātu. Tādēļ vaicāšu ministram, cik daudz Latvijā ir pašvaldību deputātu, kur varbūt nav saņēmuši šo certifikātu. Un pirmkārt, labrīt. Labrīt. Jā, cik daudz deputātiem nav certifikāts? Nu, šajā brīdī pēc tā mūsu arī pēdējām aplēcēm tā situācija nav dikti mainījusies. 92% no pašvaldību deputātiem, no kopumā 758, bija paredzēts, ka viņiem šajā dienā būs certifikāts un viņi pilnā mērā varēs strādāt. Ir daļa deputātu, kuri vakcināciju ir uzsākuši, taču aptuveni 20 ir tādi, kuri vakcināciju nav uzsākuši un vēl atsevišķi, par kuriem nav zināms. Līdz ar to, līdz šai dienai visiem deputātiem, kuriem ir sadarbspējīgs certifikāts, tas ir jāuzrāda pašvaldību vēlēšanu komisijai. Ja šāda sadarbspējīga certifikāta nav, tad uz to laiku, kamēr deputāts šo sadarbspējīgo certifikātu iegūst un vakcinējas, viņš savu amatu nevar pildīt un nākamais tad nāk vietā tas deputāts, kurš attiecīgi ir sarakstā. Cik ilgā laikā varētu notikt šī deputātu maiņa? Nu, tas, kas ir noteikts arī likumā, tuvākajā pašvaldības domas sēdē vēlēšanu komisijai ir jāziņo par tiem deputātiem, kuri tad ir un nav iesnieguši šo sadarbspējīgo certifikātu. Un tajā brīdī tad attiecīgi domē ir jāpieņem lēmums par amata pilnvaru aptuverēšanu tiem deputātiem, kuriem šobrīd sadarbspējības certifikāta nav. Un tas nozīmē, ka tajā brīdī, kad deputāts, viņam šīs pilnvaras tiek iepauzētas, viņam ir no attiecīgi jāvakcinējas, kas ir nu, ļoti svarīgi, lai mēs kopā varētu šo pandēmiju pārvarēt. Un tajā brīdī, kad šis sadarbspējīgs certifikāts ir iegūts, nedēļas laikā par to jāpaziņo domas priekšsēdētājiem. Un tad notiek tālākā procedūra un deputāts var atgriezties sastāvā. Vai mēs varam runāt, piemēram, par novadiem, kurā ir vismazāk vakcinēto deputātu? Nu, kopumā mēs redzam to, ka šī situācija ar vai nu uzsāktu vakcināciju vai, teiksim, vakcināciju, vai deputātiem, kuri vakcināciju nebija uzsākuši, bija aptuveni pusē pašvaldību no visas Latvijas teritorijas. Sliktāka situācija varbūt bija, teiksim, atsevišķās Latgales pašvaldībās un šur tur Vidzemē, bet kopumā nebija tāda situācija, kad vienā pašvaldībā neproporcionāli liels nevakcinātu deputātu īpatsvars kā tāds. Tā kā no tā mēs varam secināt, ka kopumā šīs pašvaldību darbs netiks traucēts un pašvaldību domas varēs pildīt savas funkcijas, taču tik un tā situācija būtu daudz labāk, ja šajā brīdī deputāti būtu rādījuši priekšzīmi iedzīvotājiem, kurus viņi pārstāv, un vakcinācijas aptver būtu 100%. Vai jums ir zināms arī par pašvaldību darbiniekiem? Cik daudz ir nevakcinēti? Par pašvaldību darbiniekiem arī situācija ir atšķirīga no pašvaldības uz pašvaldību, taču tas pozitīvais signāls, ko mēs redzējām, it sevišķi pagājušajā nedēļā, tojoties šim 15. novembrim, tā interese par vakcināciju kļuva daudz lielāka un arī cilvēki, kuri varbūt bija skeptiskāki vienā vai otrā brīdī, tomēr spēru šo soli un vismaz vienu poti saņēma. Tā kā šeit jau arī šis regulējums ir atrunāts, ka līdz 15. decembrim ir pārējais mehānisms, taču, nu, ja amata pienākums būs jāpilda, tad būs jāveic attiecīgi testi. Tā kā es domāju, ka kopumā mēs redzam, ka vakcinācijas temps ir labs, un šeit Veselības ministrija ir izdarījusi noteikti labu darbu, lai plašākā mērā arī pārliecinātu sabiedrību par vakcinācijas nepieciešamību. Tā kā es ceru, ka arī plašāka sabiedrība ņems to par piemēru, ies un iedurs to poti sev plecā, un tādā veidā mēs ātrāk tiksim ārā no šīs krīzes. Saeima šodien sāka darbu pie nākamā gada budžeta, pieņemšanas galīgajā lasījumā izskatīs. Ko nākamais gads sola pašvaldībām? Pašvaldībām nākamajā gadā būs nozīmīgs finansējums pieplūsma, vairāk nekā 100 miljonu eiro dažādu investīciju projektu veikšanai, 70 miljonu aizdevumu programmas formā, ceļu sakārtošanai, izglītības iestāžu sakārtošanai, apgaismojumu uzlikšanai un citām lietām. Un 30 miljoni būs pieejami grantu veidā arī dažādu veidu projektu īstenošanai, kas ir saistīti tostarp ar administrīvu teritoriālo reformu un daudz vairāk šos rezultātus iegūt. Tā kā mēs redzam, ka dažādu veidu atbalsta mehānismi ir strādājuši gan iepriekšējā gadā, gan šajā gadā. Mums ir svarīgi, lai mēs dotu pašvaldībām arī, nu, teiksim, pēc šiem finanšu instrumentiem pēsticību un arī tādā ziņā, lai var plānot tādus pasākumus, kur būs iedzīvotāji interesēs un kopumā uzlabos iedzīvotāju dzīves kvalitāti. Un tas viss noteikti ir atspoguļos nākamā gada budžetā. Paldies jums liels par sarunu. Paldies, kolēģi, vārds jums.
Jā. Paldies. Paldies, Madara Līcīte, ar dažādām aktualitātēm. Ar Artūru Tomu Plešu, vides aizsardzības reģionālās attīstības ministru, gan par obligātu pienākumu būt vakcinētiem Saeimas un pašvaldību deputātiem ar šodienu, gan arī par tām izmaiņām, kas saistīts ar pašvaldību.